12. klašu skolēni ir gatavi savai svarīgākajai finiša taisnei – gala eksāmeniem. Pie raidījuma 4. studija ir vērsušies kādas skolas 12. klašu skolēni ar neērto jautājumu. Kā tā var būt, ja nepilnu mēnesi pirms dabaszinību eksāmena vēl nav skaidri zināms, vai tas būs jākārto vai nē? Karīnai, kas mācībās izvēlējusies humanitāro zinātņu virzienu pēc šobrīd spēkā esošajiem ministru kabineta noteikumiem, ir jākārto 5 vidusskolas eksāmeni. Pats pirmais jau aprīļa beigās – monitoringa eksāmens dabas zinātnēs. Taču kopš mācību gada sākuma 12 klasnieki gaida solītos MK noteikumu grozījumus, kas paredz, ka šīs monitoringa darbs dabaszinībās viņiem nebūs jāpilda. Mēs mācījāmies dabaszinības 10. un 11. klasē, un šogad šāds priekšmets mums vispār nav bijis. Mums jau pusgadu sola, kad tiks veikti grozījumi noteikumos, bet joprojām tie nav veikti. Un mēs ļoti uztraucamies, un gatavojušies mēs neesam, jo mums nav skaidrība, ko mums darīt, kā mums gatavoties, un skolotāji arī ir neizpratnē, kas notiek šobrīd. Vēl viens iemesls uztraukumam – vai dabaszinību eksāmena, ja tāds notiks, rezultāti parādīsies vidusskolas atestātā. Tīpaši svarīgi ir skolēniem, kuri plāno studēt ārzemēs, jo tās universitātes nereti prasa pilnu atestātu, un ja tur parādīsies rezultāts un procenti, kas ir ļoti zemi, tas kopumā ļoti slikti atspoguļo skolēnu kopējo sniegumu. Mēs esam vērsušies gan izglītības ministrijā, gan ministru kabinetā, gan valsts izglītības satura centrā. Mēs esam rakstījuši arī Evikai Siliņai un citām personām, un šobrīd mēs gaidām atbildi no viņiem. Tā kā mēs darām visu iespējamo, lai paceltu šo problēmu, bet atbildes joprojām nav. Neziņā ir arī visu skolu direktori, kuri gaida rīkojumus no atbildīgajām institūcijām, jo vēl joprojām nav oficiāla iemesla skolēniem teikt, mieru tikai mieru eksāmena nebūs. Nedaudz satraukums jau ir par to, ka ja nu pēkšņi apsolījums mainās, jo šobrīd tad mēs vairāk koncentrējamies uz to, ka tomēr būs šie monitoringa darbi dabaszinību priekšmetos. Ir tāda ļoti liela paļaušanās uz kvalitātes dienestu, ka apsolījums notiks un tātad noteikumi tiks grozīti. Skola un direktors, protams, vadās pēc spēkā esošajiem normatīvajiem aktiem, kuri paredzēts, ka šis te monitoringa darbs ir un būs. Kopumā pa visu runājot noteikti, ka gribētos skaidrību pirms spēles sākuma. Mums jānodrošina datora vietas, mēs varam nodrošināt, bet tāpat tās jau nav pārliecības, vai internets to spēs nodrošināt. Protams, tās viss ir risināmas problēmas, un tās mēs atrisināsim. Vieglāk būtu sagatavoties uz visu, ja šie noteikumi ir skaidri jau pašā sākumā. Ir paredzēts, ka sākot ar 2026. gadu vidusskolu beidzējiem būs jākārto gala eksāmens fizikā, ķīmijā, bioloģijā optimālajā līmenī vai arī dabaszinībās vispārīgajā līmenī. Monitoringa darbs ir kā tests, lai tiktu sagatavots pēc iespējas labāks eksāmens. Lai iegūtu eksāmenu, tātad mums ir jāizprot, ar ko atšķirsies optimāla līmeņa eksāmens un augstākā līmeņa eksāmena satura. Un tā ir pašā laikā arī, kāda uzdevuma tiks ievietot, kā viņi tiks vērtēti. Tāpēc ir ieviests kā kompromiss šis periods – 2 gadi monitoringa darbs. Ņemot vērā, ka šogad 12. klašu beidzēji, kas izvēlējušies humanitāro virzienu, dabaszinību mācību priekšmetus mācījušies pērnajā un aizpērnajā mācību gadā, Izglītības un zinātnes ministrija rosinājusi MK noteikumus grozīt, lai viņiem šis darbs nebūtu jāpilda. Ministrija pie grozījuma ieviešanas ķērusies jau rudenī, taču MK noteikumus grozīt nesot nekāds vieglais darbs. Šobrīd tie joprojām ir saskaņošanas stadijā. Tas process bija vispirms jau pieņemt lēmumu, ja, kad 12. klases skolēni nekārtos. Tad jau šī te sabiedriskā apspriešana ar skolu vadībām, ar skolēniem, ja, ar īrisešām personām, arī, kas bija par to, lai būtu šis darbs obligāts. Situācijas analīzes, ja varam sakot. Tālāk ir vērtēšanas procedūra, kāda būs šiem darbiem, ja paralēli vēl jāizstrādā. Tā kā, nu, tie visi bija dokumentu pakete liela, kas viens otru ietekmē. Ministrijā ļoti cer, ka šonedēļ saņems pēdējos saskaņojumus un grozījumus varēs iesniegt valdībai steidzamības kārtā. Taču, ja nu pēkšņi notiekot neticamais un MK noteikumi grozījumus nepiedzīvo, skolēniem nesot pamata uztraukumam. Monitoringa darbiem nav paredzēts vērtējums
procentos, jeb citiem vārdiem sakot, nav paredzēts, ka skolēniem obligāti jāsniedz kaut kāds procentu sliekšņus, lai būtu iegūts vērtējums. Līdz ar to monitoringa darbs tiks vērtēts procentos, bet viņam nebūs ietekmējušas faktora tālākajai izglītības pakāpē. Kā šo sarežģīto un ilgušo eksāmenu ar situācijas analīzi un dokumentu sakārtošanu pēdējā brīdī nokārtos izglītības ministrija, to mēs uzzināsim jau drīz. Jana Vītoliņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.